8. janvārs, vakar beidzot pa principā praksi pēc Francijas pārbrauciena beidzot bija brīvdiena. Tā, jā, tagad vēl 4 dienas kārtīgi treniņi līdz braukšanai uz Oberhofu. Laiciņš tāpatās turpina pieturēties vairāk pie augstajām temperatūrām. Tā kā turpinām baudīt ziemu un ideālas treniņa apstākļus. Tagad neliela rītrosmīs un tad jau braucam atkal lejā šautuvī. Tā bija sprintiņa pa 10 sekundēm dažādās trases vietās, kopā 22 kompulsējas treniņš, 2 stundas. Tagad līdzīgi kā pagājušu nedēļu cross, un pēc tam zālē spēks kājām maksimāliem svariem, kam pa virsu eksplozīvie vingrinājumi, lai palielinātu kopējo jaudu. Šo zonu, tikai šodien būs klasikā. Beidzot, ir nedaudz siltāks, beidzot no jāsalsta. Mīnus 6 jau liekas ridīgi silts, pēc visu laika bija mīnus 10, mīnus 15. Viņš jau beigās stumbrās vēl. Četnūk. Jā.
Viņš pārsimtos. Divas, 13. 26 km. Nu gan ir bezsrēns. Vakarā kaut kas viegls un visticamāk īss. Jo nekam daudz ticamāk pēc enerģijas nepietiks. 1,5 stundiņa. Es aizvakar teicu, ka ir 4 treniņa dienas, īstenībā ir 5. Tā ka bišķiņ jāpietaupa enerģija vēl divām dienām, lai tās varētu produktīvi nostrādāt. Atceldīšanās atkal par saulīti. Šodien uzbraucām kāds 200 metrus pirms šautuvs. Tādi intensīvāks, kādiem 85%. Tad šaušana un 10 sekundes aptais sprintīši aiziešana maksimālais. Kopā tādi 12 šautuvs. 4 pa vienam sodam. Un beigām jau palika nedaudz grūtāk savākties. Bet kopumā neslikt pietik. Ar salīdzinot lielu slodzi. Treniņš kopā kaut būs kādas 2:15. Šodien vēlreiz zālīte. Šodien gan bišķiņ vieglākā režīmā līdzīgā, kā mēs taisam starp sacensībām ar vairāk eksplozīvajiem. Ne tik daudz uz maksimālā.
šodien pēdējā treniņdiena Liviņo. Brauksim intervāls pa 6 minūtēm. Es ticamāk 6 atkārtojums. Un jā, mērķis turēties laktātā līdz 6. Pirmie divi intervāli nobraukti. Pagaidām galīgi viegli neies. Lakšās 4,2, tā kā robežās ir, bet ir diezgan jāspiež, lai noturētu ātrumu. Izdevās arī īslaik noturēt tempu. Pirmajā bija 6.25, pēc tam 6.22, pēc tam 6.14 un pēdējā vēl 6.12. Tad gan minimāli pārbraucu sākumu, bet ne arī tik traki. 6.15, man liek. Principā Liviņo treniņu pabeigtu vakarā vēl stundu mierīgs treniņš. Principā tas arī viss. Pēc dažām dienām jau 4. Pasaules kausa posts Oberhofā. Tā kā skatoties 9. Decembrī sprints. Būs droši vien nedaudz savādāks laiks nekā te. Būs 11 grādi siltāks. Cerams, izdosies paspēt atjaunoties un varēs lidot